Izstādi laikmeta refleksijas veido Latvijas autoru gleznes no Rietumbankas mākslas kolekcijas. Ekspozīcijā izcelti autori, kuru veikums ir neatņemama Latvijas mākslas vēstures sastāvdaļa. Tie ir 19 autori, mākslinieki, kuri, manuprāt, ļoti labi iezīmē gan visa 20. Gadsimta mākslas raksturu, tieši kas attiecas uz šo te realistiskās glezniecības līniju, gan parāda arī paaudžu maiņu mākslā. Ikdienā gleznes atrodas bankas telpās un pieejams apskatēja vien šauram lokam. Darbi, kas veido bankas mākslas krājumu, pēdējo 30 gadu laikā iegādāti no privātu kolekcijām. Tās gleznes dzīvo un, var teikt, arī strādā kopā ar mums, jo ikdienā tās atrodas bankas telpās pie mūsu darbinieku darba vietām. Kopējās telpās tās var redzēt mūsu darbinieki un klienti, un tas rada ļoti tādu pozitīvu, emocionāli jauku gaisotni. Izstādē izcelta 20. Gadsimta 20. 30. Gadu glezniecība, pēc tam šo pašu autoru vēlāks periods, kā arī viņu skolnieku darbi. Kopumā 44 gleznes. Neierasti košā interjerā gleznes izceļas Kristiāna Brektes radītā scenogrāfijā. Jāņa Pauļuka pašportrets un Felicitas portrets no 40. Gadiem, kas ir tāds ļoti šaurs periods. Ļoti labi, ka ir trīs induļu zariņu gleznes, jo, lai cik viņš nebija populārs savā laikā būdams gan dažādos amatos, gan piedalīdamies izstādēs, tagad viņa darbus nemaz tik bieži mēs neredzam. Izstādē laikmeta refleksijas Latvijas izcilāko gleznotāju darbus Mākslas muzejā Rīgas birža varēs aplūkot vien mēnesi līdz māja beigām. Līga Gaigala un Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.